Čau visiem! Šo piekdienu bunkurā notiks baigi pošā balīte. Vēl tādu paši, ja jūs atceraties, balīte Gold Clash, pareizi, ja? Jā, Gold Clash. Tad tā bija nežaunīgi laba balīte, tur vienkārši nonesa. No. Jā, un pasākuma uzstāsies tāda mūziķa arī kā Koko, un... Voltīs no Rīgas un Kristāls no Rīgas un Nerons tepat no Liepājas. Reigas. Galvenie pasākumi varoņi, respektīvi, ir Arnau un Crusade. Danči. Pēdējo reizi spēlēs šādā sastāvā. Izklaides. Mēs pēdējo reizi šādā sastāvā kapāsim, tāpēc mēs gribam arī tā kā, visu enerģiju tā kā kopējo, kādu mums līdz šim bijusi, vienā tādā pēdējā pasākumā kārtīgi atstāt. Izstāst visu. Izstāst patiesību tagad skatītājiem. Patiesību? Patiesību izstāst. Patiesību.